Tas ir svarīgi, jo faktiski, ja tu nezini savas saknes, no kurienes tu nāc, tad rodās reizēm iespējas, ka viss notiek digitāli un tas viss nav pa īsta. Mūsu dzimtas grāmata ir Fridriha Vesmaņa Klausieties pagātnes soļos. Šī grāmata ir svarīga tāpēc, ka tā mums pirmkārt dod informāciju par laikmetu, par laiku, par cilvēku darbībām laikā un liek saprast, kas ir tā panākumu atslēga, lai veidotu savu likteni, savu profesionālo likteni, savas cilvēciskās attieksmes un dzīvi. Grāmatā šajā ģimenes kronikā nav tikai par ģimeni. Šeit ir ļoti daudz plašs izziņas materiāls, kas attiecās ne tikai uz Vesmaņu dzimtu, bet faktiski uz visu Latviju. Sakarā ar to, ka Fridrihs Vesmanis bija gan advokāts Jelgavas pilsētas galva, pirmās saimas priekšsēdētājs, sūtnis Anglijā, senators. Līdz ar to šis materiāls ir mūsu prāt, dzimtai piederīgo prāt, derīgs ne tikai dzimtas piederīgajiem, bet plašāk. Un tāpēc mēs esam veikuši, es pieļauju, nebaidīšu šī vārda teikt, lielu darbu, lai attīstītu tālāk šo ziņu. Mums tas viss liekas vajadzīgs, un tāpēc mēs tā darām. Nešaubīgi šī grāmata dzimtas ģimenēs tiek lasīta, un es ļoti uzpasēju, lai arī manas atlases zinātu. Es rīkoju eksāmenus. Un šavām nākošām paaudzēm mēs cenšamies likt, saprast, ka pirmais punkts – izglītība, otrais punkts – neatlaidība, trešais punkts – godīgums, ceturtais punkts – atbildība. Ja tas viss tā būs, es negribu teikt, ka mēs visi esam zaļi un pūkaini, bet, ja tās viss tā būs, viss būs kārtībā.